Re, viss ēters ir te! Un šajās dienās Latvijas kultūras dienu atzīmēja arī Lielbritānijā. Šo ceļojošo svētku tradīcijai ir jau 6 gadi, un pasākums izveidojies par vienu no galvenajiem latviešu kultūras notikumiem Lielbritānijā. Šogad kultūras diena norisinājās Korbijā, kas savulaik bija Strimdas latviešu kultūras centrs. Un tur pabija arī Ilze Kalve. Kultūras diena iesākas ar svētku gājienu pilsētas centrā, priecējot skatītājus ar krašņiem tērpiem un dziesmām. Gājienam seko svinīgā daļa, klātesošos uzrunājot gan Latvijas vēstniecei, gan Korbijas pilsētas mēram. Pēc Latvijas himnas nodziedāšanas koncerts var sākties. Ļoti labs sajūta, un atkal būtu Korbijā. Es, ka biju bērns, te brauc diezgan bieži, ka mans paps dziedāja Daugavvīra korī. Prieks, ka te tik daudz dziedātāju, dejotāju, folkloras kopu, teātru, ka mēs visi varam sanākt kopā. Gad arī ir skatītāji, par to arī tiešām liels prieks. Un arī lietus mūs pažēloja un nevīst. Koncertā piedalās 26 latviešu kopas un teātra trupas, kopā ap 350 dalībniekiem. Turpat ir arī amatnieku tirdziņš, bet vietējā bibliotēkā iespējams aplūkot emigrācijas latviešiem veltītu izstādi un sasildīties. Latvieši nepazudīs, lai arī kur viņi būtu, un šī te kopības sajūta neizzudīs, tā vienmēr būs un ir arī te Anglijā. Korbijas iedzīvotāji bija ļoti atsaucīgi, vietējie latvieši, man ļoti liels prieks par to. Savādāk es noteikti netiku galā, bet man ir kolosāla komanda, man ir kolosāla pilsētas iedzīvotāji. Man bija ļoti liela atsaucība no pašvaldības, tāpēc es priecīgi, ka viss ir izdevies. Izrādās, ka pilsētas mēra dzīvesbiedra ir no Latvijas. Idejas sākās tur, ka mēs esam such a diverse community un ir tik forši. Visiem kopā sanākt un atzīmēt. Katrs, ar kuru runāju par plānoto kultūras dienu uzreiz, pirmā lieta, ko iedomājās, pieminot latviešus, bija mūzika, dziesmas un dejas. Izskatās, ka esat ar to ļoti slaveni. Kāda brita ģimene ieradusies, lai latviešu muzejam uzdāvinātu labi saglabātas Teodora Reitera plates. Apmēram pirms 60 gadiem bija latviešu ģimene, kas dzīvoja kopā ar manu tēvu un viņa vecākiem. Latviešu kungs atstāja savus ierakstus pie mana tēva. Tā arī plats krāja putekļus 60 gadus, un šodien gribējām tās atdot. Latvijas kultūras dienu kamoliņš koncerta beigās aizceļoja uz Velsu, jo nākamgad kultūras diena norisināsies Svonzijā. Ilze Kalve, Latvijas televīzija no Korbijas, Lielbritānijā.